Tā ir slikta ziņa visiem, gan zvejniekiem, gan zivju pārstrādātājiem, gan pircējiem. Eiropas komisija atkal grib ierobežot nozveju Baltijas jūrā. Zemkopības ministrija sola cīnīties ar zobiem un nagiem, lai nozvejas apjomu samazinājums nebūtu tik milzīgs, kā plāno Briselē. Stāsta Judita Čunka. Zivju būs mazāk, konkurence lielāka, saldētavas, kas uzbūvēts par Eiropas naudu, darbosies ar nepilnu jaudu. Šprotes un citi konservi būs, bet dārgāki. Tādu nākotni pēc zvejas kvotu kārtējās samazināšanas prognozē zivju rūpnieki. Kā jau mēs līdz šim to esam darījuši reizēm, mēs pirksim no Zviedriem, Poļiem, Igauņiem pārējiem, kad es resursu pietrūks. Ja. Tas, protams, sarādzinās produktu, bet ne arī pārāk šausmīgi. Jau šogad brētliņu nozveja samazināt par 22%. Eiropas komisija ierosina nākamgad to apcirpt vēl par 26%, bet reņģēm par 33%. Zivsaimniecības asociācija šokā. Eiropas komisijas iecere ietekmēšot 40% Latvijas zvejas flotes. Kuģus atkal nākšoties sagriezt metālūžņos. Zemkopības ministrija atzīst, Brisele krietni pārspīlē ar kvotām. Nedrīkstēt vispār būt šie samazinājumi ar tādiem milzīgiem cipariem. Ja, ka, teiksim, lielākais, kas varētu būt svārstības gada laikā, tas ir 15%. Briseles jūrlietu un zivsaimniecības komisāre Marija Damanaki nozvejas samazināšanu pamato ar zinātniskiem ieteikumiem saglabāt zivju resursus, kas tiek noplicināti. Zivju krājums aprēķināja Starptautiskās jūras pētniecības padome, kas apkopo datus no visām valstīm. Zemkopības ministrija uzsver, komisija nav ņēmusi vērā Latvijas zinātnieku atzinumu, ka brētliņu un reņģu krājums sarūk, jo tās apēda mences, kuras pamatīgi savairojušās, taču vairāk nozvejot mences Eiropas komisija neļauj. Mēs nonākam līdz absurdam. Mēs varam mazināt, cik mēs gribam zvejniekiem. Bet ir nolika krājumi kritīsies, jo pieaugot mēnes krājumam, brētliņi tiks izēsta no Baltijas jūras. Jā. Līdz ar to tas ir absurds, ja mēs mēģinām dabūt stabilu stāvokli, nemēģinot atrast, teiksim, risinājumus, kā viņu stabilizēt. Ņemot vērā, ka komisija neieklausās zinātniekos attiecībā uz mēnes nozvejas apjomu paaugstināšanu, es domāju, ka ir pilnīgs tiesības prasīt kompensāciju. Nevis šobrīd domāt par kuģa sagriešanu, bet drīzāk domāt par to kompensāciju komisijas neizdarības vai kļūdu vai citu iemeslu pēc. Savā ziņā komisija ir radījusi šo situāciju. Vēl ir cerība panākt zvejniekiem labvēlīgāku lēmumu. Oktobrī par kvotām spriedīs Eiropas Savienības valstu ministri. Pieredze liecinot, ka Eiropas komisija galu galā kļūstot pielaidīgāka un procentus samazinot. Latvija var balsot pret, bet es gribētu teikt, ka nostāties pozā un pateikt, ka mēs esam pret, mēs politiski varam parādīt, ka mēs esam pret, bet nepildīt mēs nevaram. Likumi ir jāievēro, likumdošana ir attiecināma uz Latviju tieši piemērojama, un tad mums tam ir jāseko, bet tālāk seko sankcijas. Zivju rūpnieku uzsver, Latvijai nevajag katru nozari Briselē lobēt atsevišķi, bet gan kompleksi, rīkoties līdzīgi kā Polija, kur izmanto veto tiesības, kad vien iespējams. Ir vietas, kur mūsu balss ir veto tiesības. Šim veto tiesībai pretī mums jāpieliek mūsu interešu saraksts, kas varbūt dažādās nozarēs. Kohēzijas, zīvis, hektāru maksājumu, vēl kaut ko. Un tad pazaka, ka mēs bloķēsim tur šo te kolektīvo lēmumu. Ja tajā nozarē mums nebeigs diskriminēt. Mums saliekam Latvijas 10 prioritātes. Un tad gan mums ir tas tā kodolbums kapītī, kur lietot brīdī, kad mūs neņem galvā. Neoficiāli dzirdams viedoklis, ka zvejnieki reizēm nemaz necīnās par zvejas iespējām, bet izvēlas saņemt lielas kompensācijas par kuģu sagriešanu. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.